Mājas spēles vai izbraukuma spēles? Mājas spēles. Mīļākais spēlētājs? Tagad? Vai jā. Vispār? Tagad? Vispār rīmā, jā. Nu, Latvijas mērogā. Latvijas? Es teikšu Aigars Čēli. Lielākais punkts, kāds, ko tu sieguši spēles laikā? 66. Hokejs vai basketbols? Basketbols. Adidas vai Nike? Nike. Spēlēt basketbolu iekštelpās vai ārā? Gan. Ziem vai vasara? Vasara. Un streetballs vai basketbols parastais? Parastais basketbols.